Ar simbolisku gājienu un 32. zibens turnīra maču futbolā Burtnieka novada Matīšos atzīmēta 90 gada jubileja, kopš te futbols spēlēts un turēts lielā cieņā. Iespējams, ka futbola dzīve Matīšos sākus veidoties jau agrāk, taču pirmā rakstiskā liecība par futbolu Matīšos ir no 1924. Gada. Kas tad arī tiek uzskatīts par tā vēstures sākumu Matīšos? Līdz šim futbola dzīvē te gājas dažādi, taču vietējiem īpaši izceļ pēdējos 35 gadus. Tas ir laiks, ka te attīstīties futbolam un citiem sporta veidiem palīdzējis ilgadējais Matīšu sporta aktivitāšu organizators Jānis Kļaviņš. Par mūža ieguldījumu sporta dzīves veicināšanā viņam tika pasniegta simboliska piemiņas velte. Es uzskatu par mūža ieguldījumu Matīšu sporta attīstībā, jo ne jau tikai futbols, te ir slēpošana un viss kaut kas. Gribu pasniegt Jāni tev šito mazo piemiņas velti. Jāni Kļaviņu sveic arī Burtnieku novada domas priekšādātājs un pagasta pārvaldes vadība, uzsverot, ka viņa paveiktais ir būtisks ieguldījums Matīšu sporta dzīves attīstībā. Šogadu laikā Jānim Kļaviņam izdevies savulaik bēdīgā stāvoklī atstāto futbola laukumu pārveidot par augstas klases laukumu. Un viņš arī pirms 32 gadiem aizsāka Matīšos jaunu tradīciju – zibens turnīru futbolā, kas aizvien gūst lielu atsaucību. Šis futbola laukums viņa lolotais. Jo sākumā, kad viņš te sāka, viņš tiešām bija briesmīgā skatā. Es vēl no bērnības atceros, ka te vārtu priekšā bija peļķis un taciņi pāri iestaigāt ritīgi. Kolhos bija ar minerālu mēsliem te kaut kādiem nebet, ar ķīmiju nostrādājis tā, ka līnijas bija melnas, nu, briesmīgā skatā. Jānis ir uztaisījis tā, ka viņš ir pasaules klases laukums. Jānis Kļaviņš stāsta, ka futbola laukuma uzturēšana tā jau bija pašsaprotama lieta, jo kā gan citādi vēl dot iespēju jaunajiem talentiem kļūt par profesionāliem sportistiem. Un no šejienes ceļos pasaules līmeņa futbolu atraduši daudzi spēlētāji. Piemēram, Grimberga gads Ķīnā spēlēja kaut kādā līgā, Stangaivis Īrijā spēlēja, tāpat Anglijas līgās brāļi Tridubis spēlēja. Tātad tomēr jau kaut kas ir, arī jaunā paudze, kas ir no Matīšiem gājuši, ir kaut kur virsās pamazītēm. Jā. Laukums tradīcijām bagāts ir bijis, un te ir visādi Latvijas laika slavenības arī spēlējuši jau, piemēram, divkārtējais sporta meistars kohejā un futbolā. Alfons Jēgars šeit ir spēlējis, tad ir trīzvēgu spēle laikā, arī Ilmārs Verpakovskis spēlējis. Māra Verpakovska tēvs spēlējis un vēl daudz un citi. Nu jau Jānis Kļaviņš ir pensionējies, taču pavisam malā no sporta dzīves Matīšos viņš nav pagājis. Šobrīd viņš vāc vēstures materiāls par to, kā te sports un futbols attīstījies, un viņa vēstures apkopojums būs viena no sadaļām topošajā grāmatā par Matīšu vēsturi kopumā. Savus sakāmais par sporta dzīvi Matīšos jau ir arī vecajiem futbolistiem. Agrāk te sporta dzīve kūsājusi daudz vairāk, bijis pat tā, ka zāle nav spējusi uz laukumu ataugt. Taču arī Matīšus piemeklējis tā pati liksta, kas citas mazpilsētiņus un laukus kopumā. Iedzīvotāji te kļuvis mazāk, līdz ar to arī sporta dzīve klusāka. Lai gan laika bija cita, bet futbolā nemēr tik slikt negāja. Jaukā gāja, atkārt sakot, jaukā gāja. Tad bija lielais rajons. Jā. Salatgribi, Limbaši bija, Vāmēs rajons bija lielāks uztaisīts. Un tad dabūjām spēlēt pa Salatgrīvu, Aloju, kur vēl? Pilvēni. Man jau bija. Es atceros, vieglatlētika pat notika. Un bieži rīko vieglatlētika sacensības dažās disciplīnās. Lodi, grūdas, krēja, leci. Nu, protams, cilvēki bija vairāk. Tagad mājas tukši paliek viss. Mūsu laikā, kad mēs spēlējām, mūsu liela apmetlītība bija. Stadions bija pilns, un ar tādām ovācijām, kad centrā dzirdēja, kad notiek futbola spēles. Lai nu kādi laiki būtu, sporta klubs Matīši rokas nenolaiž un rada jaunas iespējas un idejas, kā novadā pilnveidot sporta dzīvi. Un jaunākā iecere ir sarīkot skrējienu apkārt Burtnieku ezeram, kas varētu kļūt par ikgadēju tradīciju.